Ik vasaru zemesardzes pamatapmācības nometne pulcē kopā topošos zemesargus no visas Latvijas. Trīs nedēļu laikā viņi piedalās praktiskās nodarbībās, kā arī apgūst teorētiskas zināšanas. Kļūt par zemesargu daļai ir jau ģimenes tradīcija, vēl kādam iespēja pārbaudīt fizisko sagatavotību un rādīt piemēru citiem. Kā tiem vīrietim jādarbojas ar kādām fiziskām aktivitātēm? Pats pirmais vīrietim jāizstāv savu ģimeni, valsti, tautu. Ja sievietes vēlas, nav nekāda problēma. Nevajag to apstāties dēļ vecumā vai dēļ dzimumā. Stobras augšā! Man ir tēvs arī zemesargos, vecākais brālis zemesargos, un, protams, tradīcija ejot, arī es biju iestājies, un vēl arī man ir mazāki brāļi māsti, arī jau ir ar vienu kā iekšā zemesardzē. Kursos jaunie zemesargi veido ierakumus, mācās maskēšanās un šaušanas prasmes, piedalās kaujas lauka paraugu demonstrējumos, apgūst pamatus arī citām, ne tikai zemesardzes dienestam, bet arī ikdienā nepieciešamām prasmēm. Varbūt tas gūtākais ir tas, kā ilgāku laiku neaidz savu ģimeni. Pavēlti jau nekas mums nenāk. Diezgan interesanti. Man patika. Daudz ko uzzināja jaunu mūsu nodaļa. Maza nodaļa, bet tā ir kaut kā ģimene tagad. Interese par dienestu zemesardze augusi tieši jauniešu vidū. Šogad abās pavasara un vasaras pamatapmācības nometnēs piedalījās vairāk nekā 100 zemesargu. Līdzīgs skaits bija arī pagājušajā gadā. Vai visi izturēja? Visi ne. Bija daži, kas izstājās. Iemesli dažādi ir veselības iemesli vai ģimenes apstākļu dēļ, bet viņi jebkurā gadījumā savu pamatapmācību beigs savās vienībās tikai pa nedēļu nogalēm. Tiem, kas vēl tikai domā par dienestu zemesardzē, jau pieredzējuši zemesargi, izveidojuši sava veida līdziņemamo lietu un vērtību ieteikumu grozu. Noteikti pierakstīja kādi varbūt siltāki cimdi, bet arī ļoti tādu izturību. Tiešām ielikt groziņā izturību un arī padalīties ar citiem, ko varēs. Psiholoģiski nobriest un droši nākt un darīt. Nevajag baidīties stāties zemesardzes rindās. Pamat apmācības nometnes noslēgumā sertifikātus par veiksmīgi pabeigtu kursu saņēma vairāk nekā 60 dalībnieki. Dienestu viņi turpinās zemesardzes 3. Latgales brigādē, 2. Vidzemes brigādē, 1. Rīgas brigādē, kā arī gaisa spēkos. Ausma Sprukte-Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.